Pie 154. mehanizētās brigādes braucam pēcpusdienā. Ceļš ir ilgs, gar laukiem un klajumiem. Pamaliet ceļas dūmu vāli, tur notiek kaujas. Tuvāk frontei arī lielāka Krievijas kaujas dronu bīstamība. Ik pa laikam par to tuvumu automašīnā signalizē detektors. Brigāde strādā pozīcijās, no kurām piesedz pirmās līnijas – kājiniekus. Karavīru pārziņā ir haubice – tehnika, kas atgādāta no Polijas. Vēl padomju laiku ražojums, bet strādā labi, viņi saka. Arī munīcijas pagaidām pietiek. Par bīstamību, kamēr mūs nav atraduši, tikmēr ir klusums. Bet droni nemitīgi lido, meklē. Mēs jau mazliet mainījām vietu, jo bija dronu uzbrukumi. Tie ir mūsējie, kas šauj. Kamēr gaidām komandu, Krievijas droni atlido vēlreiz. Stāvam zem aizsargtīkla, gaisā dzirdama sīkoņa. Tā bieži ir. Pastāvīgi. Tie varbūt tagad nelido uz mums, bet griežas atpakaļ. Vienkārši jāstāv, nedrīkst kustēties. Jā, nevajadzētu. Ja nekustās, tad tie neredz. Ja kustās, tad gan. Naktī vispār labāk nelīst laukā. Uz to pusi aizgāja. Un tad, kad gaiss ir tīrs, drīz arī seko uzdevuma komanda. Jārīkojas ļoti ātri. Haubicas stobru atbrīvo no slēpņa. Plus viens snaряд в огонь. Tagad to visu ir ātri atkal jāapslāpē, jāaizver ciet un jānoklāj ar zariem. Atpakaļ ir jātiek ļoti ātri, jo var sekot atbildes triecienus un atlidot ienaidnieka droni, lai saprastu, no kurienes šāviņš nācis. Un tagad mazliet attālpa, jo ir relatīvs klusums, kas ir retums un var kaut mazliet šajos apstākļos atvilkt tēlpu. Šajā brigādē vienīgais profesionālais karavīrs ir Mihailo. Viņš karo visilgāk. Ukrainas armijai pievienojās, kā pats saka, no skolas solajā 2012. Gadā. Kara gados ir bijis daudzos smagos punktos ienaidniekam tuvu. Robotina. Tam būtu ķāško. Robotini, tur bija smagi. Tur ienaidniekam bija labākas pozīcijas, šāva no augstākas vietas, visu laiku artilērijas triecieni. Nācās būt ļoti tuvu, palīdzēt mūsu kainiekiem. Tāpēc prahodilis duža blisko pithodīt. Допомагати нашій піхоті. Valērijs, artilērists, atnācis pirms pusgada. Viņš pārdzīvojis Bučas un Borodjankas okupāciju. Bijis tur autobusu vadītājs. Tā, ka mani šeit nebūtu, šo slava būšu Boķeri. Par laimi nav mums kritušo. Grūtas ir negulētas naktis, citādi viss normāli. Vai negulētas naktis tādēļ, ka šauj un stres? Nu, nervi strēļāju. Gan nervi, gan šauj, visādi ir. Karavīri teica, ka jūt. Krievijas uzbrukumi šajā pusē kļūst arvien agresīvāki. Nekas neliecina par to, ka ienaidnieks grasītos atslāpt. Mēs varam doties prom, kad debesis ir kaut cik tīras un Krievijas droni ir pietiekami tālu. Uz atvadām Valērijs saka, ja esam pozīcijās, tas nozīmē, ka viss ir kārtībā. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Harkivas apgabala, Ukrainā.